Nākamgad plānots attīrīt Velnezeru Juglā, Rīgā. Tīrīšanā izmantos alumīnijas sulfātu. Metodi, ko jau vairāk nekā 60 gadus lieto Zviedrijā, kur tā attīrīt vairāk nekā 250 ezeru. Lai sagatavotos Velnezera attīrīšanai, tur notikusi zinātniskā zveja. Plašāk stāsta Artūrs Olševskis. 3,5 hektāras nelielais Velnezers ir sliktā stāvoklī, un tas aizaug. Ezeru ieskauj daudz dzīvokļu nami, un tas vienmēr bijis nozīmīgs vietējiem iedzīvotājiem. Diezgan tīrs ir, bet no ūdens tāds šaubīgs. Tā vizuāli vismaz liekas, tāds brūns laika ir. Un vasaras laika es te saskaitīju, teiju kādi 100 atpūtnieki, tur 30, un tai galā ar kādi 100. Tualeta nav, kur tad cilvēki ies jau un neskies krūmos. Viss taisās ūdenī. Savu laikā vecmāte stāstīja par to ezeru. Ūdens bija daudz dzidrāks nekā tagad. Tagad viņš ir duļķains. Un aizauga gar jau. Velnezeram nav caurteces, tāpēc nenotiek ūdens apmaiņa. Katra ezera dabisks dzīves cikla noslēgums paredz pārvēršanos par purvu. Cilvēki to var pātrināt vai palēnināt. Velnezeru centīsies pasargāt no kļūšanas par purvu, un nākamā gada maijā eksperti no Zviedrijas to attīrīs. Mēs te tomēr cīnāmies ar tā saucamo vēsturisko piesārņojumu, kas ir veidojies tajā laikā, kad bija apkārt lauksaimniecības zemes, kad nebija tik ļoti labi vēl izveidota kanalizācijas sistēma. Cilvēku darbības rezultātā ezerā nonācis liels fosfora daudzums. Bezkābekļa apstākļos ar fosforu barojas aļģis, kam lielā daudzumā savairojoties, planktons nespēj tās patērēt, līdz ar to aļģis sapūst un patērē skābekli. Apburtais loks, saka pētniece. Ezerā ir noplicināta augu daudzveidība, kā arī skābekļa trūkuma apstākļos neiespējami izdzīvot zivīm. Divos, trijos metros skābeklis jau ir tuvu nulē, ņemot vērā to, ka dziļākajā vietā ezers ir aptuveni 5,5 metri, tad sanāk, ka tāda labvēlīga apstākļa zivīm ir tikai puse no ezerā, no ezera tilpuma. Lai saprastu, kāds ir ezera faunas stāvoklis un pārliecinātos par attīrīšanas ietekmi uz to, uz 12 stundām tika iegremdēti zvejas tīkli. Zivju eksperts no Zviedrijas tīklus izcēla un pirmie secinājumi izdarīti. Asāres, plaudes, plīces, rauda, čīses. Šī rīta zinātniskā zveja liecina, ka zivju ir maz, viņas ir sīkas, un tajās vietās dziļumā, kur tika izvietoti tīkli, kur nav vairs skābeklis pieejams, tur tīkli praktiski ir tukši. Skandināvijā populārā ezeru attīrīšanas metode alum Baltijā tiks izmēģināta pirmo reizi. Tīrīšanas darbi aizņems pāris dienas, un arī izmaiņas būs redzamas dažu dienu laikā. Artūrs Olševskis, Olafs Speršavits, Latvijas televīzija.